joki tādi. Esam pasākumā mašīnām. Es baigi neplātos savu muļķumu neziņā, šādā ziņā, kad es nezināju pirmīt, kas tas tāds ir. Zināju, ka kaut kad Latvijā Daugavpilī jau šitas viss ir noticis. Un skatoties uz tiem āģiem virsos, tā domāju, nu, ja tas ir viss, tad tiešām šauj man nost, bet es nesaprotu, kur tādu sajūsmu rodās. Cilvēki, cik viņi te daudz stāv, visi sanākuši, lai apskatītos aplīmētas mašīnas, dārgas, kuras kādam pieder. Forši, nu, zinkā, citi ņirgājās, ka es albumu spērku. Kas te notiks? Brauks mašīnas. Un tas ir viss, vienkārši pabrauks garām. Jā. Jā. Ko tu esi atnācis šeit darīt? Apsīties uz mašīnām. Un nu, kā tas notiek? Zinkā, mašīnas jau parastā dienā ap šosē var redzēt. Kurš lielākais autofans no jums? Es domāju, ka Richards. Robis, kā tev sauc? Richards. Richards. Un tu esi arī Richards? Jā. Divi Richards Robis. Viens Richards saka Robis un Richards. Tas ir vienkārši viss, viņas izmalc cauri šeit un tur tas prieks. Jā, apmēram. Nu, vecī, tad labāk uz motoru muzeju aiziet. Tur tu normāli nostājies blakus, nobildējies, ieliec vēl draugos. Samilo kādam, ka tā ir tavējā. Kādas mašīnas šodien būs? Jūs zināt kādu? Es zinu, nezinu. Kāda Lamborghini, Porsche, Ferrari, pārsājo tādu klases mašīnu. To jau var apsīties arī. Aizbraukt uz Monako un katru dienu redzēs. Nekāds var līdz Monako aizbraukt. Tieši tā, es tur nereiz neesmu bijis. Pat sagaidi no pasākuma. Es gribu redzēt vēl kādu iespaidīgu autiņu. Pagaidām ir trīs šeit, un tad tas Batman un vāģis, jā, traktors nostājies. Jā. Kaut kas par šoferiem jums ir zināms, tie ir vienkārši parasti cilvēki, nu parasti cilvēki viņi nav. Tobiš, vai tie ir bagāti cilvēki vai arī kaut kādas slavenības? Lielākoties nakti magnāti. Šoferis, zinat kādus? Nē. Baigi reperi būšot. Šoferi? Kāds reperis būs? Lil I Am. Nobiedni būs? Nu, ko tu man te āksties? Exhibits būs. Zināt, tas ir tas, kas vadīja MTV raidījumu. Uzķīlēja man vāģi. Jā. Nu, kad tu tā te galā stāvi, tev nav bail, ka kāds pilnā ātrumā iestūrēs iekšā žogā? Nu, nedaudz jau ir bail, jā. Bet adrenalīns ir tavu dzīves sastāvdaļa. No 1 līdz 10, cik jūs ļoti vērtējat šo dziesmu tagad? 1. Picture? Oh, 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 oh. Can I take a picture? Damn it! You gotta go.